Jā, nu es esmu. Tā, tas ir uzstāpēt, Kristāls, un lietu arī atvērta to pozantāstu. Tev? Jā, jā. Tiksē. Kur mums jāiet? Jā. Mājās. Kura? Valdība, bro. Nesasties nekur. Es atsaku tikai jalkonu no šantēnu gūdina. Es baigi jalkonu arī atsaku. Es vienā no pagriezieniem viktīgi uzsipā. Bet... Mēs ne visi sagriezāmies. Jā. Bet vilku tos parastos apavus. Jā, un tev tās kājas ir jātur. Es krūstam izskilīgšu.